Re, viss ēters ir te! Papildu darbinieks ģimenes ārstu praksēs, kam valsts šogad rada iespēju piešķirt līdzekļus, ir akūti nepieciešams, taču nauda šim mērķim nav paredzēta tālāk par 31. decembri. Tāpēc Lauku ģimenes ārstu asociācija aicina veselības ministriju rast finansējumu, lai arī turpmāk nodrošinātu ģimenes ārstu prakšu papildu darbinieku saglabāšanu. Gan par to, ko nozīmē šīs pozīcijas neapmaksāšana nākamo gadu, gan par kopējo situāciju ģimenes ārstu praksēs šī gada ziemas sezonā, intervija ar Latvijas Lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidentu Aini Dzelbu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sāksim tiešām ar šo aktualitāti par to, ka Lauku ģimenes ārsta aicina nodrošināt papildu darbinieku pozīciju arī turpmāk. Iezīmējiet, kāpēc tas ir tik svarīgi un no ko faktiski šis darbinieks palīdz darīt jau de facto pašlaik. Jā, šogad tātad 2022. Gadā mums izdevās piesaistīt tā saucamos trešos palīgus mūsu ģimenes ārstu praksē. Mums bija ļoti garas un intensīvas sarunas ar mūsu politikas veidotājiem, mums tas izdevās. Jā, tiesa gan šis bija tāds terminēts pasākums, vairāk paredzēts COVID-19 infekcijas apkarošanai, vakcinācijas procesa organizēšanai un tā tālāk. Taču mums ir jāsaka, ka šī gada laikā šie darbinieki ir ļoti labi iekļaujušies mūsu kolektīvos. Mēs esam viņus apmācījuši tādiem ģimenes medicīnas pamatiem, un viņi ir spējīgi gan sniegt mums atbalstu hronisku pacientu aprūpē. Viņi ir tie, kas mums palīdz nodrošināt saziņu ar mūsu pacientiem, lai mēs esam sazvanāmi, lai mēs spējam atbildēt uz mūsu pacienta zvaniem. Un arī COVID-19 laikā ir ieviesti ļoti daudz aktuāli pasākumi primārajā veselības aprūpē, kur šiem darbiniekiem ir ļoti liela loma. Kā piemēram, ir ieviesti jauni onkoloģisko slimību skrīningi. Mēs esam runājuši ļoti daudz ar veselības ministriju un arī ieviesuši tādus pasākumus, kā piemēram dažādu psihisko saslimšanu, ārstēšanas integrācija primārajā veselības aprūpē. Mēs ļoti aktīvi iesaistamies Ukrainas karabēgļu veselības nodrošināšanā un līdz ar to ņemot vērā gan šo te mūsu klasiskos ģimenes medicīnas pienākumus, gan arī šos jaunos pienākumus, gan arī vakcināciju kā pret COVID-19 gripu, tā arī pret citām infekcijas slimībām. Mums ir akūti nepieciešama darba spēka, cilvēku resursi. Un ja mēs zaudējam šos mūsu kolēģus, kas ir aptuveni 400 piesaistīti, ja, primārajā veselības aprūpē, tie ir ļoti lieli riski tam, ka mūsu pakalpojumi kļūst mazāk pieejami. Mums ir grūtāk sazvanīt, un īstenībā tas ir primārās veselības aprūpes zināms regress. Vai Lauku ģimenes ārstu asociācija jau ir iznācis arī aprunāties, tikties ar jauno veselības ministru un par šo tēmatu arī aktualizēt? Šobrīd mēs esam runājuši ar veselības ministrijas pārstāvjiem. Mēs esam saņēmuši arī tādu nelielu tādu ieskatu arī no finanšu ministrijas ar viņu pozīciju, ka jā, COVID-19 seku likvidācija ir svarīgs moments un ir daži pasākumi tiks saglabāti, bet joprojām nav tādas izpratnes varbūt par primārās veselības aprūpes nozīmi, par mūsu vajadzību un par šo trešo darbinieku lomu. Tāpat mēs esam uzrunājuši arī Saeimas deputātus un veselības apakškomisiju. Nu, tur mēs esam atraduši tādu zināmu izpratni, dzirdīgas ausis, bet nu, es tur vēl jāturpina diezgan daudz sarunas, ja, un ar mūsu jaunajiem politikas veidotājiem viņiem vēl ir nepieciešama izpratne par to, kas ir primārā veselības aprūpe, kādas ir mūsu funkcijas, cik daudz mēs varam un cik svarīgi mums ir šie papildus cilvēku resursi, lai mūsu ģimenes medicīna nu, tiktu pielīdzināta Vācijas ģimenes medicīnai, Skandināvu ģimenes medicīnai, jo mūsu lielākā atšķirība ir tā, ka mums šis palīgu personāls ir 2 līdz 3 reizes mazāk, nekā šajās attīstītajās Eiropas valstīs, un tādēļ mēs bieži vien atpaliekam tādos rādītājos, kā vakcinācijas aptvere, kā dažādu skrīninga programmu aptvere, ja? Un arī, protams, COVID-19 ir ieviesis tādu inovāciju kā attālinātās konsultācijas, un tur mums arī ir vajadzīgi cilvēku resursi, kas mums palīdz atbildēt gan uz šiem telefonzvaniem, īsziņām, WhatsApp zvaniem. Tas varbūt tā nedaudz arī provokatīvi vai no skeptiķu puses skatoties, bet nav tā, kā tam griestu īsti nekad nav. Nu, būtu 4. Papildu darbinieks, būtu vēl vienkāršāk to veikt, un aptver būtu vēl plašāk, un tad varbūt varam iet vēl līdz, es, no, es vulgarizēju. Es domāju, ka, protams, mēs esam kaut kā stereotipiski pieņēmuši, ka ģimenes ārsta praksa sastāv no ģimenes ārsta un māsas. Nu, tas ir tas pamats, tas ir tas kodols, bet īstenībā to var apaudzēt ar ļoti daudz dažādām lietām. Mēs varam runāt par dietologu piesaisti ģimenes ārsta praksē, par fizioterapeitu piesaisti, par psihiatrijas māsas piesaisti. Noteikti varētu runāt, bet tajā brīdī, kad
jautājums atduras pret finansējumu, tad šīs sarunas tur visticamāk arī apstājas. No, tas ir bieži vien tas klupšanas sakmens, bet mums ir jāsaprot, kas ir prioritātes medicīnā. Tas svarīgākais, ko ir pierādījusi pasaule un attīstītākās valstis, ka ģimenes medicīna, jeb šo primārā veselības aprūpe, ja tā ir stipra un sakārtot, tā sniedz ļoti lielu atbalstu arī citām jomām, stacionāriem, kādām specializētām nodaļām, un tas ir tas veids, tātad stipra ģimenes medicīna ir tas izmaksu efektīvākais veids, kā nodrošināt mūsu visu sabiedrības veselības aprūpi. Jā, nu nākamā gada pirmos trīs mēnešus pilnīgi noteikti spēkā būs tehniskais budžets, līdz ar ko šim trešajam darbiniekam finansējums visticamāk būs jāmeklē kādos citos avotos. Vai tas izdosies, tam mēs sekosim līdz, bet pavisam īsīs trīs svarīgākās lietas, ko jūs kā ģimenes ārsts un arī lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidents sagaidat no jaunās veselības ministrs. Mēs sagaidām tādu efektīvu komunikāciju un arī pēctecību, jo īstenībā šajos gados un Covid laikā mēs esam veltījuši daudz laika tieši primārās veselības aprūpes attīstībai. Un ir dažādi dokumenti tapuši, ir dažādas pamatnostādnes rakstītas, ir jau dažādi dokumenti iesniegti budžeta pieprasījumos. Un tur jau ir šīs pamatlietas, kas nosaka tās aktualitātes gan šo trešo darbinieku, gan sakārtotu finansējumu, gan tarifu pārskatīšanu, gan dažādu pakalpojumu pieejamību un apmaksu kompensējumu zāļu sarakstu sakārtošanu. Tie priekšdarbi visi ir veikti, un īstenībā tas svarīgākais, ko es gribētu teikt, ir pēctecība un izpratne no mūsu politikas veidotājiem. Cik daudz cilvēku slimo? Kā jūs vērojat ģimenes ārstu praksēs, lauku ģimenes ārstu praksēs, ņemot vairāk tiešām, ka mēs daudzās nozarēs dzirdam par darbinieku trūkumu tieši dēļ tā, ka dažādas vīrusu saslimšanas ir diezgan stopkrānu jūtami norāvušas darbinieku pieķi. Jā, tieši tā, mēs arī to jūtam. Mums ir ļoti liels pacientu pieplūdums, ir ševiši šoruden un šoziem. Šīs vīrusu infekcijas ir ārkārtīgi izplatītas, it īpaši mūsu gados jaunajiem pacientiem, pirmskolas vecuma bērniem, skolas vecuma bērniem. Ir tāds bērndārzu grupiņas, kuri palikuši 2-3 bērni tikai grupiņā. Visi pārējie ir slimi. No, tātad to nosaka respiratoris sincitiālā vīrusa izplatība. Tas ir tas vīrus, kas izraisa šoruden ilgstošus klepus, tādus smagus, rejošus un nepārējošus. Nākamais ir COVID-19 infekcija. Es gribētu teikt, tas, ko mēs dzirdam, varbūt valsts pārskatos un šajā oficiālā informācija, tā ir aptuveni trešā daļa no reāliem saslimšanas gadījumiem. Jo pacienti veic paštestus, mēs to piefiksējam, šī diagnoze ir zināma, mēs neliekam vēlreiz pārtestēt laboratorijā. Tad šis skaits ir krietni lielāks. Jāsaka, saslimšana nav diezko smaga, bet tomēr, kā mēs zinām, liela daļa tomēr pacientu nonāk stacionāros un katru dienu ir mirstība no COVID-19. Tas parāda to, ka šīm riska grupām šī slimība joprojām ir aktuāla un ir sākusies arī gripa. Es vēl pagājušā nedēļa teicu, ka laukos tā gripa tomēr vēl nav, bet šonedēļ jau ir. Un mēs atpazīstam šos tipiskos gripas gadījumus ar ļoti lielām temperatūrām, galvas sāpēm, muskuļu sāpēm. Simptomiem to ir vienkārši pateikt, vai tu specifiski analīzi vai skaidri zināt, ka tomēr gripa skaitās ir klīniska diagnoze, mēs to spējam atšķirt pēc klīniskiem simptomiem vairumā gadījumu, bet tomēr nepieciešams gadījumā arī šie antigēna testi ir pieejami un var veikt arī gripas testēšanu. Tā kā saliekot šo visu kopā, no šī saslimstība ir ļoti liela, un es pastījos pirmdien, mēs savā praksē apkalpojām vairāk kā 200 pacientus. Nu, tas ir nebijis vispār skaitlis, ja, primārā tas ir ļoti daudz, jā. Patiešām, starp citu par gripu runājot, vēl netik sen slimību profilaks kontrolas centrs ļoti aktīvi aicināja cilvēks potēties pret gripu, izmantot arī šim te senioriem iespēju potēties bez maksas arī citām grupām. Un tagad ir ziņas par to, ka ģimenes ārstiem vienkārši nav gripas vakcīna, tās nav pieejamas un cilvēki nevar sapotēties. Arī tie, kas vēlas, kāda situācija jūsu praksē? Mūsu praksē vakcīnas jau ir izlietotas, jau decembra sākumā jau bija beigušās valsts, tātad valsts nodrošinātās pieprasījums šogad bija ļoti liels, atsaucība laba. Un, protams, tas lielākais pasūtījums jau, ko mēs veicām, bija septembrī, bet mums bija paredzēts arī vēl papildus pasūtījums novembrī. Un šis bija tāds mazliet tāds moments, kad mēs nesaņēmām visu nepieciešamo daudzumu, un tādēļ šis iztrūkums radās. Bet nu, arī tad, līdz ar to mēs arī turpināsim diskusijas ar slimību profilaks kontrolas centru Nacionālo veselības dienestu, kā mums nākamajos gados uzlabot pieejamību šīm valsts apmaksātajām vakcīnām. Bet sanāk, tā kā tika pasūtīts mazāk nekā reāli cilvēki aizgāja potēties, cilvēki bija
ieinteresētāk šogad? Nu, mēs tā kā, mums ir diezgan tā grūti ir būt saplānot visu vakcināciju visai tātad šai sezonai attiecībā uz gripu, bet mums pasūtījumi bija paredzēti divi. Ja? Viens bija septembrī un viens bija novembrī, un tieši šis te novembra pasūtījumos bija vērojams iztrūkums. Mēs neseņēmām tik, cik mēs gribējām, un es domāju, ka tas bija tomēr tas moments, kad tie daži gribētāji palika bez šīm te valsts apmaksātajām vakcīnām. Slimību profilaks un kontrolas centrs ir apkopojis informāciju un savā mājaslapā publicē, kur vēl ir pieejamas šīs valsts apmaksātās gripas potes, un tās ir atsevišķas vietas pamatā Rīgā, lielākajās klīnikās, tā ka, ja kādam interese ir, šo informāciju var uzmeklēt, un iespējams vēl var saņemt arī valsts apmaksātu gripas vakcīnu. Jāmeklē šis fakts. Paldies par sarunu šorīt. Mēs noteikti ceram, ka situācija ar finansējumu atrašanu gan trešajam darbiniekam nākamgad, gan arī ar visām veselības aprūpē nepieciešamajām lietām, kas jāsakārto, risināsies raiti un novēlam jau ar skatu uz to nākot laimīgu un veiksmīgu veselīgu jauno gadu. Ja. Un mierīgu svētku ceļu. Paldies. Paldies. Ainis Zelps, Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidents.